Tā kā visu sēņu sāktu ar baļķi mazgusiem pirmo, un tāpēc ir, viņi var siet, ka, viņu, ka tev ir nozaidēts koks, un tu viņu uzmet virsū, vai ja tu viņu sienu lielai priedēji apkārt, tad tu nevari viņai uzmest virsū, tad ir cits veids, ka tu sienu apkārt tam kopam. Mēsli ir tikai viena no lietām, ko pieprot īsti skauts vai gaida. Lai maksimāli komfortabli justos jebkuros apstākļos, ik viens apgūst arī morzes sābets un ugunskura kurināšanas māku. Skautu un gaidu kustības pirmsākumu meklējam 100 gadu senā vēsturē. 20. Gadsimta sākumā tā bija izplatīta kustība arī Latvijā. Līdz ar padomu varu gaidas un skauti tika likvidēti. 90. Gados uzsākās atdzimšana, tad arī Ogrē tika izveidots vienīgais skautu un gaidu muzejs Baltijā. Jau kopš 90. Gada beigām Ogrē nedarbojās ne skautu, ne gaidu vienība, bet tā kā Ogrē ir muzejs, tad šī tā skautu un gaidu ideja tomēr Ogrē joprojām ir dzīva. Es domāju, ka tas, protams, izdosies. Mēs sāksim ar apmācību to bērnu, kas šodien ieradīsies. Varbūt arī nākamreiz būs kāds jauns. Mēs sāksim viņus mācīt, un es domāju, viss izdosies. Gan gaidu, gan skautu vienības tiek iedalītas četrās vecuma grupās. Šķiet, ka Ogrē visvairāk interesentu būs vecumā līdz 16 gadiem, taču arī mazajiem ir interesanti apgūt ko jaunu. Tas, kad es pagājušajā gadā šeit nācu, man ļoti interesē viss. Nometnes, visādi mezgli, tas viss par tām guntiņām. Latvijā skautu un gaidu kustībā darbojās apmēram 800 biedru, un līdz šim tuvākā vienība atradās Ķegumā.